Sveiki, mani sauc Gundars Āboliņš un es esmu RTU enerģētikas un elektrotehnikas fakultātes pirmā kursa students. Kā arī esmu viens no RTU Mis un Misters 2013 finālistiem. Un šis ir mans video. DJ! Video jau beidzās, bet ko vēl es varētu jums parādīt? Es jums parādīšu, kā es savas prasmes izmantoju dzīvē, piemēram, sabiedriskajā transportā. Skatieties! Un es pieprotu arī žonglēt, kā jūs tikko redzējāt. Ar dažādiem priekšmetiem. Pareizi. Dejošana ir ļoti liela nozīme manā dzīvē. Es dejoju, kāpēc sevi atceros. Es dejoju visur un visa veida dejas. Sākot ar tramvajiem, tā teikt netīrajām dejām. Beidzot ar tautu dejām. Nu ko? Lūdzu video! Sēdēja Viljams Patlers Heits, viņam blakus nosēdās Artūrs Edvards Veits. Nu ko, mani mīļie, tas arī šiem video būtu viss. Paldies, ka skatījāties. Ceru, ka izdevās uzzināt kaut ko jaunu, interesantu par mani. Un... Visu labu!